Re! Viss ēters ir te! Telniekā Kristapā Gulbjā veidotais piemineklis latviešu leģionāriem, kas pēc kara bijuši ieslodzīti kargūstekņu nometnē Beļģijā, kļuvis par upuri Beļģu iekšpolitiskajām cīņām un globālajai kustībai pret pieminekļiem, kas veltīti pretrunīgi vērtētām vēstures lapusēm. Jau vēstījām, ka Beļģijas pilsētiņas Zedelgemes pašvaldība padavusies spiedienam un nolēmusi pieminekli pārvietot. Vairāk no Beļģijas stāsta Ilze Nagle. Šis ir piemineklis 12 tūkstošiem latviešu leģionāru, kas šeit, Beļģijas pilsētiņā Zedelgemā, bija ieslodzīti karagūstekņu nometnē. Bet šis piemineklis te ilgi vairs nepaliks. Piemiņas plāksne jau ir noņemta, bet tomēr par spīti tam, kāds ziedus ir atnesis. Arī laukums vairs nenes brīvības vārdu. Tā 3. Decembrī nolēma Zedelgemes pašvaldība. Tās pārstāvis skaidro, ka balstoties uz vēsturnieku komisijas lēmumu, kurā piedalījās arī divi vēsturnieki no Latvijas, te pieminekli paturēt vairs nevar. Mēs kā pašvaldība esam pieņēmuši lēmumu bišu stropu uz laiku noņemt, paslēpt no sabiedrības redzesloka, līdz tiks pieņemts galīgais lēmums par to, kas ar bišu stropu būtu jādara. Stāvstropa pārvietošana notikšot pēc sarunas ar Latvijas vēstnieku Beļģijā, ar mākslinieku Kristapu Gulbi un okupācijas muzeju. Un pašvaldības saruna ar vēstnieku jau šonedēļ ir notikusi. Saruna ar Zedelgem bija, manuprāt, ļoti laba. Man radās sajūta, ka viņi ļoti labi apzinās, ka situācija ir ļoti komplicēta un sarežģīta. Ne tikai viņiem pašiem, bet arī kā tas atspoguļojas Latvijā. Kāpēc pirms 3 gadiem atklātais piemineklis pēkšņi kļuvis pašvaldībai tik nērts? Spiediens nākot no dažiem vēsturniekiem, kas medijos pieminekli leģionāriem sasaistījuši ar nacisma glorificēšanu. Barts ir viens no flāmu žurnālistiem, kas par šo tēmu ir rakstījis. Tas viss sākās ar slaveno rakstu Paris Match, un pēc tam te viss sagriezās mazliet traki šajā kopienā. Bārds teica, ka vietējiem iedzīvotājiem nekādas pretenzijas pret pieminekli nav bijušas. Pašvaldība ir mazliet pārspīlējusi. Es domāju, ka viņi satraucās par visu ažiotāžu un par rakstiem par šo pieminekli. Es domāju, ka tas nav jāpārvieto. Manuprāt, cilvēki negrib, ka to pārvieto. Taču bijušais Zedelgemes mērs, kura laikā iecere par šo pieminekli tapa un kurš to aktīvi atbalstīja, aicina būt iecietīgākiem pret esošo pašvaldības vadītāju. Jo kustība pret vēstures pieminekļiem šobrīd notiekot visā pasaulē un Beļģijā tāsot īpaši aktīva, jo te ir daudz protestētāju pret Beļģijas koloniālo pagātni Kongo, piemēram, visā valstī no tā cietuši karaļa Leopolda II pieminekļi. Bijušais mērs uzskata, ka vēršanās pret stāvstropu ir daļa no šīs te kustības, un šim spiedienam Zedelgemes pašvaldības pašreizējā vadītāja ir padevusies. Es domāju, ka viņa baidās, viņa negrib pret to cīnīties. Es piekrītu, ir grūti cīnīties, jo tas nāk virsū kā cunāmī no interneta, un viņa to saka. Zedelgema ir vienīgā pilsēta visā Eiropā, kas uzcēlus pieminekli saviem ienaidniekiem. Cīņu pret pieminekli veicinājas arī Beļģu sociālistu partija, un no svara ir arī iekšpolitiskie strīdi. Viens no variantiem, kur stāvstrops varētu nonākt, ir šī vieta – Zedelgemes bijušās kazarmas. Tieši šeit arī latviešu leģionāri bija ieslodzīti, bet tagad tā ir slēgta teritorija, un tajā var iekļūt tikai gida pavadībā. Nākotnē Zedelgeme gan plāno šīs vietas pārveidošanu par tādu kā dabas parku ar vēstures elementiem. Ilze Nagle, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija no Zedelgemes, Beļģijā.